ka praktika vienai galvai, ne? Es nezinu, visam ir vēl kādai galvai, jo, teiksim, tas ir zirdi galvas. Tiedā tas arī ir, tie latvieši, bet ir vēl tie dziesmu vien tādam cilvēkam, pareizāk sakot, viņš vēl to sev to dziesmu, tā kā stāsta autobiogrāfiski stāsta par to, kā viņš liek likmes uz tiekot, kur tie zirdi galvoju, kā viņš atsas. Nerod, nerod, bet kā tu? Hipodrāmas. Jā, tā. Hipodrāmas. Un... Dzīves, viņš neko nevar. Viņš vien saka, beidz, bet es neko nevaru nākošo reizi darīt. Viņš ir tā kā sievietes man. Tas likuma ličnes tā kā sievieta. Es neko nevaru izdarīt. Tas ir pilnīgi traģiski. Tā ir ļoti tāda... Tā ir tāda dzīves, bet arī ļoti skaista tēma. Ļoti reta dziedāta. Vispār. Jo lielāko dziesas viņš ir... šis gabals, vai šī dziesma, vai šis tango, vai kā viņi nesauk, ir Karlos Gardels, protams, nu, ne ģēnijs, bet varoņu varonis Argentīnā, tas ir numur viens, Karlos Gardels, kas ir visu tango, sakot, iedzētājs ir iekšā, un tas ir tāds ļoti skaists vīros gabals. Un, lūdzu, tad jā. Yeah.